Jā, Norvēģijā šeit parlamenta jeb Stortinga ēkā šodien ir atklāta ikgadējā Ziemeļvalstu parlamentāriešu un valdību vadītāju tikšanās un galvenais uzsvars tajā, protams, ir likts uz drošību. Gan ņemot vērā turpinošos Krievijas karu Ukrainā, gan arī Hamas teroristu izraisīto jauno karu uzliesmojumu tuvajos austrumos. Un visā šajā kontekstā, protams, tiks spriests par drošību pašās Ziemeļvalstīs un arī Baltijas reģionā. Īpašā viesa statusā uzaicinātais NATO ģenerālsekretārs atzīst, ka Ukraina cīnās drosmīgi un apņēmīgi, taču tas neaptur raķetes. To var izdarīt tikai augstas kvalitātes ieroči un lielā skaitā. Tanki, pretgaisa aizsardzība, kaujas lidmašīnas un munīcija – tas ir tas, kas vajadzīgs. Karš Gazas joslā nedrīkst iespaidot to, ka vājinās mūsu spējas atbalstīt Ukrainu. Nāk jauna ziema, un mums ir jāgaida, ka būs jauni uzbrukumi energoapgādei, kritiski svarīgai infrastruktūrai. Nav pazīmju, ka Krievija gatavotos mieram. Tieši otrādi. Viņi plāno vēl agresīvāku karadarbību. Tādēļ mums ir jāturpina atbalstīt Ukrainu, un tas nozīmē vairāk ieroču. Un es to saku tādēļ, ka es gribu mieru Ukrainai. Vēlāk preses konferencē jautāts, ko teiktu Ukrainas pretuzbrukuma kritiķiem, Stoltenbergs sacīja, ka tas ir liels panākums, ka Ukrainai izdevies atkarot tik daudz savas zemes. Tas ir iespaidīgi, tā ir liela uzvara. Un viņi ir atbrīvojuši pusi no teritorijas, ko Krievijas spēki bija okupējuši pagājušā gada laikā. Tas ir liels sasniegums. Karš pēc savas dabas ir neparedzams tieši, kā tas attīstīsies. Bet tas, ko var teikt, jo spēcīgāka Ukraina ir kaujas laukā, jo spēcīgāka tā būs pie saruna galda. Tādēļ, ja mēs gribam sarunās apspriest ilgstošu mieru Ukrainai, tad veids, kā to panākt, ir nodrošināt Ukrainu ar ieročiem. Drošības jomai pievērsās arī Ziemeļvalstu premjerministris, spriežot par ciešākām sadarbības iespējām, nodrošinot kopējo aizsardzību un gatavību pretoties apdraudējumiem. Zviedrija, Dānija un Somija arī seko Norvēģijas piemēram, gatavojas slēgt atsevišķus sadarbības līgumus ar ASV. Kā atzīst, Zviedrijas premjeras kopumā ir ļoti daudz izdarīts, tika minēta arī Gotlandes sala, kurai, kā zināms, ir strateģiski nozīmīga loma Baltijas reģiona aizsardzībā, varbūt arī Krievijas uzbrukuma gadījumā. Vēl tikai pirms divām nedēļām mēs uzņēmām apvienoto spēku delegāciju ar visām Ziemeļvalstīm, ar Baltijas valstīm, Nīderlandi, Lielbritāniju, lai diskutētu par sadarbību aizsardzībā. Tas bija Gotlandē, un ja godīgi, tas nebija nejauši, ka tieši Gotlandē. Domāju, ka mums šobrīd ir liels progress. Tagad līdz Zviedrijas oficiālajai uzņemšanai NATO tiek gaidīta vēl piekrišana no Turcijas un Ungārijas parlamentiem. Tā gan esot vairs tikai formalitāte. Zviedrija ir iekšā. Mūsu skatījumā plānošanā, konsultēšanā un sagatavošanā. Mēs uzskatām, ka Turcijai un Ungārijai jau sen ir jāpieņem lēmums. Bija vienošanās Madridē, bija vienošanās Viļņā. Un tam vienkārši ir jānotiek. Ziemeļvalstis jau arī iepriekš ir paudušas savas drošības garantijas Zviedrijai. Audita Krenberga, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Oslo, Norvēģijā.